Kopējais siltuma parāds nedaudz rūk un maksāšanas disciplīna lēnām uzlabojas, tomēr situācija joprojām ir sāpīga. Tā apkurss sezonas sākumu raksturo Latvijas televīzijas aptaujātie siltuma ražotāji vairākās pilsētās. Viņiem skaidrs, ka no masturīgiem rēķinu kavētājiem nauda atgūt ir maz cerību, taču pret ļaunprātīgajiem parādniekiem viņi ir gatavi vērsties ar arvien stingrākām metodēm. Stāsta Līva Rauhvargere. Jaunākie ekonomikas ministrijas apkopotie dati liecina, ka Latvijas iedzīvotāji par siltiem mājokļiem joprojām ir parādā tuvu 15 miljoniem latu. Lielajās pilsētās parādu summas ir īpaši apjomīgas. Mums ir 12,5 tūkstoši klienti, no viņiem ir kaut kur 2 tūkstoši parādnieki, bet tas ieskaitot arī minimālos parādus, kaut vai par 1 lats vai 2 lati. Un šobrīd aktuālais tas ir 2,5 miljoni lati. Tas, kas ir uzkrājies no 97. Gada, ieskaitot arī parādu valsts kasē par Latvijas gāzes pakalpojumiem. Lielākā daļa siltuma ražotāju ar rēķinu nemaksātājiem joprojām cīnās pašu spēkiem. Taču Jūrmalas siltums ir viens no uzņēmumiem, kas šajā cīņā iesaistīs arī parādu piedzinējus. Sadarbība ar parādu piedzinējiem notiek dažādi, vai nu tikai konsultācijas vai parādu atgūšanas uzticēšana piedzinējiem. Trešais veids ir parādu cesija jeb pārdošana. Tā būtībā nozīmē, ka piedzinējs no savas kabatas ražotājam tūlīt samaksā piedzinamā parādu summu, bet sev patur tik, cik izdodas atgūt, plus atlīdzību par kādu vienojies ar konkrēto uzņēmumu. Piemēram, Jūrmalas siltums pārdevis 38 lielo nemaksātāju parādus, kopumā par 63 tūkstošiem latu. Tā firma mums atmaksā 100% to pamatparādu, un attiecīgi viņa nodarbojās jau viņas peļņas daļa vai iegūmas ir tas, kas ir procenti uzkrātie, ko mēs atdevām kopā ar pamatparādu. Tad būtībā jūs gribat tikai parādu un tos procentus ļaujat paturēt? Nē, nu, protams, mēs gribētu arī soda procentus saņemt, bet labāk jau saņemt to arī pamatparādu, nekā mēs nesaņemam neko. Parādu piedzinēji stāsta, cesija jeb parādu pārdošana komunālo pakalpojumu sniedzēju vidū pat laban nav izplatīta prakse. Arī šeit novērots, siltuma piegādātāji daudzviet pārāk ilgi ļauj parādiem krāties pirms sāk problēmu risināt. Komunālo pakalpojumu nemaksātājs viennozīmīgi ir grūta sfēra, ja, gan no tāda sociālā, gan no finansiālā viedokļa. Tomēr mūsu pieredze rāda, ka ar parādniekiem, kuriem ir iekrājušies parādi par komunāliem pakalpojumiem, pirmstiesas spiediņas procesā ir iespēja rast risinājumu un vienoties par šiem maksājumiem. Tam, ka nesot vajadzīga laicīga, ilgstoša un sistemātiska sazināšanās ar šiem cilvēkiem, tam piekrīt arī visi siltumražotāji, kurus izvaicājām. Tomēr lielais vairums pagaidām no parādu piedzinēju pakalpojumiem cenšas izvairīties. Piemēram, Daugavpils siltumtīkli jau reiz šādu sadarbību mēģinājuši, taču nav bijuši mierā ar piedzinēju agresīvajām darba metodēm. Tagad izstrādājuši paši savu schēmu. Cilvēku brīdina, ja viņa parāds pārsniedz 100 latu, ja parāds pārsniedz 200 latus, seko rakstisks brīdinājums un visi parādi virs 400 latiem ceļo uz tiesu. Arī Rīgas siltums, Fortum Jelgava un Ventspils siltums tuvākajā laikā parādu piedzinēju pakalpojumus neplāno izmantot. Līva Rauhvarge, Raigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.